Jūs noteikti domāsiet, ka manģija ir kaut kas, kam ir šķietami noticami. Lai kā šī mazā pupiņa ir likusi zinātniekiem noticēt savām manģiskajām, cēlē zaudēšanas veicinošajām īpašībām. Tas ir zaļās kafijas pupiņas, pārveidojot tās pārtikas piedāvājumu, šī brīnumzāle ļoti ātri un efektīvi sadedzina tauku šūnas un palīdzēs visiem tiem, kuriem vēlamies atbrīvoties no liekas varas. Šī ir ļoti interesanta ziņa. Miljoniem no jums mīl kafiju, bet tagad jums būs iemesls to iemanēt pavisam citā iemesla dēļ. Jaunākie pētījumi pierāda, ka neapstrādāta kafijas pupiņa sevī klāstas zaudēšanas noslēpumu, ko mēs visi jau sen esam gaidījuši. Sanāksmēm prezentācijas pētījums izraisīja lielu interesi par svara zaudēšanas pētījumiem. Pētījumā rezultāts rāda, ka sievietes un vīrieši, kuri lieto zaļās kafijas pupiņu ekstraktu, zaudēja satriecošu daudzumu talku un svaru. 22. nedēļu laikā šie cilvēki zaudēja 8 kg, nemanot no savu dienas kārtību. Vai tās varētu būt maģiskās svara zaudēšanas pupiņas, kas mums visiem palīdzēs atbrīvoties no liekā svara? Mūsu viesis, certificētā uzturā specialiste Linda Uzola, ir šeit, lai rastu atbildus uz mūsu jautājumiem. Jūs noteikti dievinat šīs pupiņas, kāpēc? Ziniet, es parasti neiesaku svaru zaudēšanas produktus. Bet šis manī tiešām pārliecināja, ka mentālā zaudēšanas speciālistā aprindās par to vien tik runā, un es jums paskaidrošu, kāpēc. Pētījumā, par kuriem jūs iepriekš runājāt, dalībnieki lietoja tikai apelsīnu un nedarīja pilnīgi neko. Viņi nenodarbojas ar sportu, viņi nemainīja savu uzturu. Patiesībā ikdienā viņi uzņem 2400 kalorijas. Viņi sadedzina tikai 400 kalorijas. Principā, tā ir svaru uzņemšana, nevis svaru zaudēšana. Viņa katrs zaudēja apmēram 10% no ķermeņa masas. 10%, 10%, viņa zaudēja 16% no ķermeņa tauka masas, un katrs no pētījumiem dalībniekiem zaudēja apmēram 8% lielā svara. Nē, viens no dalībniekiem nenovēroja nekādu blakus efektu. Un cik ilgi viņa lietoja kapsulas, viņa tās lietoja tikai 12 nedēļas. Tas ir iespaidīgi. Vai jums tas interesē? Jā, šīs ir neapstrādātās kafijas pupiņas, ko izmanto kafijas ražošanai. Kāpēc gan kafija nespēja paveikt to, ko spēj paveikt šīs pupiņas? Kafija, ko mēs darām, ikdienā tiek grauzdēta 246 cm. Pēc grauzdevēšanas tā maina krāsu, arāmu, garšām, bet pats galvenais ir zaudētas chlorāna skābe. Un šī iskāpe atslēga, elements, svara zaudēšanas procesā. Kā tas darbojas? Tas ir atbrīvojumi. Tas ir tas, ko mēs saucam par trīskāršo bīstamību. Florāniskais kāpe ir aktīvs elements un tā darbojas trīs virzienos. Pirmais virziens - tā uzsūc organismu un sadedzina glukozi, vai cukuru un tauku, Galveno kā galvenokārt tos, kas atrodas aknās. Otrais virziens - pat nozīmīgais posms. Tā palielinot cukuru uzkošanos asinīs. Jā, asinīs nav cukura, nav Kad abi pirmie posmi apvienojās, tiek panākts sinerģijas efekts, kas dabīgi un veselībai drošā veidā novirza loķē un aptu taukus.